Nu, ko es šeit sveicināju, dārgie sportseniskums skatītāji? Šodien esam Kurbats ledus halē, kur nu, pēc nepilnas minūtes nedaudz vairāk sāksies Latvijas čempionāta regulārās sezonas kārtējās spēles, tad hokeja klubu Kurbats, bet kas šodien mērosies spēkiem ar hokeja klubu Prizma. Upītis. Tālāk jau arī pie Cīpuļa. Jā, šodien nedaudz citādākos ritmējumos nekā ierasts spēlē Kurbats hokejisti. Cipuls kopā ar Upītu un Štālu, un maču rezultāts ir atklāts. Maču rezultāts ir atklāts, Mārtiņš Cipulis gūst savus piektos vārdus sezonā, un spēles 4. Minūtē izvirs vadībā hokeja klubu Kurbats. Nu, redzam atkārtojumā šo epizodu piespēlu Upītim. Redzam, ka pietiek ar vienu kļūdu, vienu rupjāku kļūdu, un tā, protams, to pretnieks pārvērš vārtu gumā. Un izdodas vēlreiz gūt vārtus. 20 sekundes bija nepieciešams Kurbats hokejistiem. Līdz brīdim, kad rezultāts kļūst jau 2-0, redzam atkārtojumā, Gipteram izdodas noturēt tripu zonā. Dabū kopīgiem spēkiem Prizmas hokejas tripu ārpus zonas. Un nu jau Toms Zeltiņš piespēl Logunovam labs metiens trāpa vārtu konstrukciju. Logunovs meklē partneris, izspēl labu uz vārtu priekš, pietur ripu. Rihards Devis Sarkanis, taču metien un no diezgan kurioz vārti no zilās līnijas, Hārdijs parādnieks. Trīs vārti, minūtē un 10 sekundēs, jau pašā mača iedā, redzam atkārtojumā labu izdevību Devidam Sarkanim. Tā noguld viņš Zakrējus, ka taču neizdodas pārspēt, un šeit jau tāds, no Hārdija parādnieku uzmetiens vārtu virzienā. Nu, varbūt komandai izdosies nopietnāk apdraudēt. Kurbats sargātos vārdus. Hārijs parādnieks arī tas, kurš dodas uz noraidīto soliņu. Labs metiens ripu vārtu priekšā, divu Prizmas spēlētāju. Un vārti izdodas ļoti ātri realizēt skaitlisko vairākumu. Prizmai 1-6 sekundes skaitliskajā vairākumā bija nepieciešams. Redzam atkārtojumā. Apeļa piespēl metiens uz vārtu priekšu, ripu atlec vārtu priekšā. Un tālāk jau precīzi ir Piotrs Šlikovs. Vēlreiz no laukuma neitrālās daļas. Jāmēģina Prizmai uzsākt uzbrukums, to, ka viņi nedara izvēles veikt sastāvu nomaiņu, turpināt spēles ar svaigu virknējumu. No ātrā tempā uz priekšu trauc Kurbats pirmā maiņa noteikumu robežās, atbruņo Liepu. No jau piespēles priekšu Jurim Štālam, centās Štāls izspēlēt tālā prītu Lavrovam, tas neizdodas, tad Štāls rīpu saglabās Zomanis. Štāls Lavrovam eleganti izspēlēts tik-tak-tev, taču eleganti un precīzi vārtos darbojas Kārlis Zakrevskis. Štāls metiens, arī šo metienu Zakrevskis atvaira. Vēlreiz centās apdraudēt pretnieku sargātos vārtus. Arī jau sajūtas vārtu garš šajā spēlē. Un tikmēr bīstams pretuzbrukums. Viens uzbrukums smēlē Juris Bērziņš, taču atvaira viņa metienu Uldis Čalpa. Saglabā Prizma ripu, labi izspēlēts vārdu priekš, glābi komandas vārdu Šalpa. Poreiz. Un atgūst arī Edgars Beizaks, augumā ražanais. Beizaks atdod piespēli, taču neizdodas sekmīgi ievadīt ripu zonā Prizmai. Un nu jau Rihards Rēmiņš. Piespēli Gricinskim un rezultāts 4-1. Skaisti un saulēcīgi Rihards Rēmiņš pamat Gati Gricinski. Līdz ar to abiem šiem spēlētājiem jau pa diviem rezultivitātes punktiem šajā spēlē. Un mača 14. Minūtē atstāja ripu spruktam, tālāk jau tā pie Lavrova. Pieslēdzies vārtu priekšais Zomanis, Bluks, metiens vārtu virzienā. Nu, tur Alds Popens neveiksmīgi pilbo ripu sprukts un nu, vienkārši gūti vārti. Jā, nu, Alds Popens vārtu priekšā, nu, trāpa ar nūvi. Ar noju par ripu tā negaidītā aizdodas tālo vārdu stūriņu, nokrīt Zakrevskis un tālāk jau viegls vārdu gums Jānim Spruktam. Un aktīvi cīnās un viss beidzot Prizmas hokejisti dabū ripu ārpus savas aizsardzības zonas, var nomainīties tālais soliņš šajā periodā un Devids Sarkans viens pret pretinieku vārdsargu nedaudz pāri vārtiem lido ripa. Vēlreiz Gipters cenšas tuvāk vārtu priekšā izspēlēt ripu Kurbats.
nesekmīgi, gan uzmanīgi vārdu priekšā darbojas prizmas aizsardzība. Mēģinās vēlreiz. Labi epizodu. Zolmņa metiens un tiek ar šo ripu galā Kārlis Zakrevskis. Un tur jau asumi. No to ripu zonā prizma. Krastiņš. Atspēl podziņam. Ļoti cieši vārtiem piekļāvies Beizaks. Atkal kārtējo reizi augumā ražanākais spēlētājs nav ripu iespriest. Beizaks centās čalpu kopā ar ripu iebīdīt vārtos. Mogo ļoti interesantā cīņā. Ar 4-3 uzvarēja Liepājnieks, tādējādi vien nostiprinot savas ambīcijas. Uz pirmo vietu Latvijas čempionāta kopvērtējumā skaidrs, ka matemātiski vēl viņi ir panākami, taču praktiski nav visai droši, ka regulārā sezonas uzvaru tiek izcīnīta un tikmēr ātras vārtu guvums Mārtiņa Gipteri izpildījumā. 27 sekundes spēlēts trešajā periodā un panāk Mārtiņš Gipteris jau 6-1. Hokeja klubu Kurbats labā, tad atkārtam ātrā uzbrukumā aizskrien Kurbats. Atpakaļcīnis, kad tiek palūdzis nomainīties. Viņa vietā Remiņš. Abiem šiem spēlētājiem jau pa diviem rezultātu punktiem šajā spēlē. Tos iekrājo pašā mača ievadā. Tikmēr labi iespēja prizmai. Labs metiens atlec rīpa. Pievienojas piektais spēlētājs laukumā Kurbatam. Pica rīpa. Labi ir iespēle Gricinskim. Lūks. Atspēlē Gricinskim. Spēcīgs metiens. Un glādi. Glādi komandas vārds Kārlis Zakrevskis. Pietu rīpa. Atspēl Freimanim. Atpakaļ pie Beizaka. Tālāk patraucē Lūks. Saspēle. Pēdējās sekundes. Beizaks. Rīpa vārdu priekšā. Taču līdz ar to šī spēle arī noslēdz. Un noslēdz ar pārliecinošu Kurbanu uzvaru ar rezultātu 6-1. Atgādināsim jau maču pirmajā periodā izdevās Kurbanam gūt izšķirošu pārsvaru.